Ой, красота, ну блять, не могу просто. Хрустирка, да, страйдер. Блять, там все это ладно, блять, здесь не гадко. Ирвинс. Ир Диви, блять, с нож, а лапс, без страйдер. Hasta la vista, baby. Ay, sí, está. No. Bijautri. Krasatā, blē. Bet es neredzu nekādu. Tūlī būs. Tūlī būs. Viens. What the fuck, nu? Nu sprīdzini viņu jau pats. Sprīdzini. Nevar būt, ka tas... Ai, es jau domāju, ka nesu sprādu. Diversība, jā, man ir. Smaidīgās. Kāds pols? Selfie, jā, taisa. Ir, jā? Jā, kurš tu esi? Tam, kuram es skrienu virsū? Pa labi esi. Nē, tas esi esi. Es esi pa labi. Bļēt, es gribēju nostāties tev priekšā, vot šitā ten, lai skadrā tieku. Jā. Lai es ot fonā. Spāja pa kreisi bišķi. Uz otru pus. Stop, vēl. Nu. Labi, jā. Roku pilīt. Laku jēnī pa kādu. Viņš savu stroķi pakaļā bāzi. Un es viņu spridzinu. Aizietā. Tur ir būs, skatīt. Un tev jāieliek tas video, vai tā dziesma no Lonely Island, kas dziedāja Cool Guys Doesn't Look on Explosions. Pa viens Raider mazāk. Uzreiz FPS uzlaboja. Nezinu. Jūs nolikāt, jā? Pika bija kaut kādi, bet vai zils bija? Nē, mūties malā, bļēt. Mainē? Kur šī detonātors no jūs? Lieku to mīnu turoču. Fuck. Jāpaļo kaņiem, apvienāk pa logu. Tu visu viņu saliki, jā? Vēl nē. Līkšķis būs. Vai divus tūk uzspirdinās. Esam paskatīties par trešu. Gatavi? Vai. Trīs, divi, viens, aiziet. Nu jā, tas jau bija spēcīgi. Bet tās bloks izdzīvoja. Nu fuck. Bļē, smagais izdzīvoja. Bet viņš var būt vēl aiziet. Nē, klāt, bļē. Es gan esmu pieskrēju klāt viņam. Tas bija tā, kas vēl nav. Tā, nu man ir vēl viena kula. Juh. Es. Tu šaut? Jā. Pak, pak, beidz šaut, es tiek uzlikt vēl vienu. Kaut kāda jauna, tipā Vitao 10 Pro versija. Es šo vienu, šo izlēst gars kurušu. Nav fonds, nu otrs. Roči, es uzlikt vēl vienu, tu esmu vēl vienu spredu. Vai viņi tūlīt uzsprāks, pagaidu bišķi. Neiklāt. Neiklāt vēl ne. Aguņi, blē. Oh, uizi. Būs. Šīs tāds. Nu ko, blē? Šīs tī fein. Nu, baigā bāziņ tie viņiem tie. Sēdi, blē. Lidajām. Pasaka kaut kā. O, blē. Bā. Blē, tās barvīs. Krasatā.
Kas tā? Orgāzma. Ar visām kainieku mīnām nomīmēt Kenneth Spencer. Jā, brauc! Brauc mašīna! Bet no otras puses. Nu, aiziet! Jau! Bļeķi, kur ir? Es viņu novācu. Ideāli. Iet, nu es nošaudu. Bļeķi, rokslīts jebanuts! Slam? Jā, ātri liet, ne slam, bet tu... Piesec! Skrien prom! Es jau skrien! Es tev veidu nobraukt, blē! Es paspēju uzskatīt, kā tu man nobraukt! Blē, labi! Es viņu nošāvu arī! Nu, paņem manējās mātis! Tur jau divi unit ir tikai palikas. Viņš atstāja mīnu, jā, bet ne. Braut! Taisnīgi! Kārtīgi, bļa! Sūda kārtīgi! Es tālu neaizbraucu! Bļa! Mīna virsū! Ei, viņš vienkārši, jau, reku vēl viens brauc, man ir ripuki beigt, ne? Jau, blē, viņš uzkrizās mūs! Fuck you! Fuck you! And kiss my ass! Kas tie suicideri, blē? What the fuck, blē? Tie suicideri! Paņem, blē, ātas sačinīt vāģi! Es činīju! Jau, tu ietuši suicideri, vecīt! Detonātāt, tu esi iekšā? Jā. Es esmu ārā. Kurš ir ārā? Tur tev vajadzēja pazūt, te taču misija blakus, tie ir cilvēki, kas pilda misiju. Jau, blē, tev uzsprāga arī tur kaut. Jau, ups, es ka uzlaidu gaisā māģi vienā. Rieku uzlaidu straida, redzi, pelēku tūmi. Jā. Priekšā, plāpa, viki. Ai, izklīt. Un tā kā tu brauc, jā, tieši tur. Konču viņam tur. Apstājies. A, tu gribi likt lielo? Nu jā, liec čārģu, liec 30 sekundes un... Visi prom, cik vien ādra var. Tev šauj, davai ar mani. Šauj. Ne, šauj. Tas nav pa mums, bet... Es uzliku tēmērķi. Nu tagad var spridzināt manuāli. Tagad, es pat soplē, es redzu, apstājies. Hujā, Igor! Kāpēc uzsprāk? Ātri pieskrien uzsprāk, tad galīgi. Tu mums iekšē kāds sēda. Spaiķis līdā. Evo, koks palapti, viņš kāds? Priekšā, tas īfrīs. Kur? Priekšā tieši, pa kreisi. Taisi. Taisi. Redzu. Jums ir vēl kāds prizināt? Ir. Rekur, Arman ņemt. Jūt mašīnā. Jau pagaidu čuvāks. Jau tur beigts čuvāks guļ. Zirdi? Jau lausi strāk. Mošu švaļā. Cici, iziet. Jau, brauc kvadriņi. Brauc prom. Kvadriņi, pretī. Nobrauc to pīdē. Zivs, pīdē. Jā. Jā. Izlaid Lauri, lai šī nošā. Izlaid Lauri. Davai. Lauri, lec ārā nošā. Es esmu... Jā, uzmanīgi, viņš tev... Ātri, viņš ņem... Šauj, tur vēl viens nāk bruņots. Bruņots aiz viņa. Vīri, kā tāds šo vidar. Pamēr šauj, bļē. Jau, bļē. Tu dari, bļē. Lai tiek. Ko es dari? Es vispār neko nedaru. Remer, bļē. Šitiem krūmot tev. Vīri, man šauj nošā. Bļē, viņš tā reka.
labi, šie tagad Lauri. Šādā. Pārbrauc viņu! Pārbrauc viņu! Kas ir tuvākā pilsēta? Brauc, brauc, brauc! Brauc virsū! Celasiet mani! Ir, pārbrauc vēlreiz! Celasiet mani! Pārbeigts, pārbeigts! Pārbeigts, pārbeigts, pārbeigts! Nē, nē! Davai, sāc pīfrīt mīnoliem! Nē! Pagai viņš pie tā līdzi, nu pagai viņš ir pie līdzi, pabrauc atpakaļ lūdzu. Apstājies. Kāpēc viņš nesprāgs, bļēj? Pagaidi! What the fuck? Jau, bļēj, apstājies, lūdzu, bļēj. Bet viņš nesprāgs. Es zinu, es gribu viņu nošaut, nu bļēj, apstājies. Kvadriņš! Jā, viņš sasprāgs. Tāpēc jau tu neapstājies, prezidu, es nošaut. Abi divi, brauc! Nobrauc, nostīt! Vēl viens, re! Vīt, prom! Te, tagad tā vai izkāp, sačinies! Davai, davai, revers, revers! Kā parā! Kūdas pīders un palīdz? Salabies! Tur kādi piesi kāpā! Tev, kaž kā! Šlepja! Viņš saremontējās! Pabraucam, nu, izbraukājam tas krūms, lai viņš... Tikai uzmanīgi ar tiem kokiem. Rekviņš ar koku. Gatavs. Nekas man uz šādi. Vēl viens kādus brauc. Es iekāju. Kārtiņš. Nē, es nezinu. Es sūdzu. Jau tas jau krīt spīderas trakai. Lēk. Es nevienu trakos. Es šādi. Es pa mums nekā to spīderas. Šitā ir žilgi brauc. Vārāt apakaļ tagad! Tagad! Ai, fuck! Bļoj! What the fuck?! Kāds tā? Haha, labai! Es dzirdēju, ka viņš detonē. If you have a problem, if no one else can help, and if you can find them, maybe you can hire the A-Team.